Aizvadīts sausākais maijs meteoroloģisko novērojumu vēsturē, tikmēr 2. un 3. jūnijā, pavisam nesen, sasniegti jauni augstuma rekordi. Sausuma un salnu dēļ savukārt apdraudēta šī gada raža. Vai laikapstākļi uzlabosies un ir cerības uz siltāku laiku? Arī lietu to mēs uzzināsim no mūsu kolēģa Toma Bričiņš. Mums pievienojas tepat studijā. Labrīt, Toma. Labrīt. Labrīt. Ir lietutiņš sasniedzis Latviju, vismaz Rīgā, tas ir justs, redzēts pašai tūmā. To esam jutuši redzējuši. Vai tas ir sausuma arī mazinājis, vai tikai puteklītes noskalots un faktiski bija par maz ar to visu? Rīgā, es domāju, ka jā, puteklītes noskalots nekas daudz vairāk nav. Šorīt braucot uz darbu, dažās vietās vēl varēja redzēt, kāda peļķa ir palikusi, bet es domāju, šodien uzspīdēs saule un pazudīs. Bet ir reģions Latvijā, kas ir dabūjis vairāk tādu nopietnāku lietu, lai vismaz nu, dārzs būtu kaut uz brīdi no sausuma varētu atveldzēties. Tā ir Vidzeme. Tūlīt apskatīsim kartē. Tas ir nokrišņu daudzums līdz šim jūnijā, bet pārsvarā tas vakar viss nolija. Un tas tumšāki zilais pleķis Valmieras Cēsu novadā, tur nokrišņu daudzums pārsniedz 10 mm, Priekuļos vairāk 13 mm. Tas tā gaiši zilā krāsa ir 1 līdz 4 mm, bet tur, kur nav nekas iekrāsots Kurzeme un liela daļa Zemgales, tur nav pat milimetrs nolijis. Dažiet pat necik nav nolijis un reķinot vēl to, ka viss maiz bija ļoti savs. Kurzeme un Zemgales rietuma daļa ir šobrīd pilnīgi pārliecinoši sausākais reģions Latvijā. Un domāju, ka tā ietekme uz ražu būs negatīva, jo šī nedēļa paies bez lietus, atkal būs savs, turklāt arī kļūs karstāks, kas to situāciju no vienas puses arī vēl pasliktinās. Un par laimi vismaz salnu vairs nebūs. Bet arī Vidzemē, kur ir līs, ugunsbīstamība tas daudz nemazina, jo lietus paliek, nu, liela daļa no šī lietus paliek lapotnē, iztvaiko līdz zemsadzē, tur nekas daudz netiek, un atkal nāks sausāks, saulainākas dienas. Un ugunsbīstamība tādā ziņā arī daudz nemazinās Vidzemē, tā ka par sausumu būs jārunā arī turpmāk. Vismaz Vidzemē pēc vakardienas lietus dažās upēs ūdens līmenis ir par dažiem centimetriem kāpis, kas ir tāda nu, simboliska, bet arī laba ziņa, jo ūdens līmeņi arī ļoti, ļoti zem šobrīd Latvijas upēs. Jā, starp citu šīs tiešām ļoti augstās naktis, ko pieredzējām, arī šī nakts bija krietni augsta, vai tas ir nodarījušas arī postījumus? Jā, ir ļoti daudz fotogrāfijas arī saņēma iepriekšējās dienās. Faktiski gandrīz viss pat jāņogas dažās vietās ir nosalušas, nerunājot par pupiņām, kabačiem, gurķiem, pat siltumnīcās tomāti ir nosaluši un arī Kurzemes pusē viens, droši vien, ka ne vienīgais, bet bija man arī kadri no kāda ozola, kurš ir nosalis maija sākuma salnās, ir izdzinis lapas, nosalis, tad izdzinis jaunas lapas un nosalas vēlreiz. Tā ka nu, nākas ciest arī pat ozoliem. Bet nekas jau tas briesmīgs tādā ziņā nav. Jo... Bet mēs varam domāt, ka no šādiem ekstrēmiem mēs turpmākajā sezonā varēsim, es domāju, ne tikai salna, bet salna plus augstums vēl izvairīties un pie tādas normalitātes atgriezties. Vai tomēr tas ilgāks skats par vasaru liecina, ka nāksies cīnīties ar... Nu, vismaz ar sausumu. Ar sausumu pavisam noteikti, bet normalitātes nebūs, jo mēs iesim uz otru galēju. Tomēr prognozes rāda, ka karstums nekur tālu nav jau šonedēļ. Trešdien, ceturtdien, 26, 27 grādu vietām, kas, es domāju, pēc šī vēsuma perioda ļoti daudziem šķitīs pēkšņi daudz par karstu. Jo, ja vasaras otrajā pusē temperatūra ir ap 27 grādiem, mēs esam pieraduši jau pie šādas temperatūras un liela problēmu nav. Bet ilgākā termiņā visi vasaras mēneši rādās augstāk, siltāk par klimatisko normu. Izņēmums bija tagad tas jūnijas sākums, kad starp citu šīs pirmās četras dienas ir bijušas ar temperatūras režīmu, kāds raksturīgs aprīļa beigās un maija sākumā, ko mēs arī, protams, ļoti labi jūtām, bet turpmāk tiešām arvien karstāks un konkrēti par šo nedēļu runājot, tātad turpmākās naktis bez salnām, pārsvarā 6-11 grādi, pēcpusdienās 20-25 grādi un kā jau teicu, tad ceturtdien līdz 27 grādiem. Nedēļas nogalē kļūs mazliet vēsāks, atkal iegriezīsies ziemeļu austrumu vēji un temperatūra mazliet pazemināsies, bet nav runa par tādu arktisku gaisa masu, kas mūs atkal saldēs. Naktis ap plus 3, plus 8 grādiem, nu tuvu salnai, bet nebūs. Un pēcpusdienās 18-23 grādi, kas savukārt jūnija sākumam ir atbilstoša temperatūra. Pēc tam tomēr tendences rāda, ka valdīs karstums un apvienojumā ar to, ka nokrišņi nebūs, jā, tas sausums
būs ekstrēms. Es domāju, ka tas būs tiešām šajā vasarā nopietna padarīšana. Jo arī dažas Eiropas institūcijas brīdina Skandināviju, ka tur varētu atkārtoties 2018. Gada scenārijs, kas arī Latvijā bija ar ļoti plašiem meža ugunsgrēkiem. Toreiz Zviedrijā tas bija kaut kas nepieredzēts. Nu, Skandināvija vienkārši uz Eiropas fonu pamanāmāka, lielāks reģions, varbūt tādēļ Baltijai. Šis brīdinājums nav izskanējis, mēs tādi mazņāki, bet principā mums būs ļoti tūl tas pats visticamāk, ļoti savs vasara. Jā, ekstrēmais sausums, diemžēl neizbēgam, nozīmē arī to, ka ūdens līmenis upēs pazeminās, līdz ar to arī HES darbība tiek ietekmēta. Bet, kolēģi joko, jā. Jūs kolēģi joko mazliet. Bet nu, taisnība ir. Taisnība ir. Jā, šogad vasara būs siltāk par ūdeni un dzienu, tas skaidrs, bet pabeidzot manu domu, tātad ūdens līmenis krītās upēs HES darbību, tas ietekmē, tas nozīmē elektrības cenas atkal. Visticamāk, turklāt, starp citu par elektrības cenām runājot, tuvākās divas nedēļas Estlinks 2 tiks slēgts no Somijas uz Igauniju, kas mūsu reģionā samazina lēto Somijas elektrību. Bet kopumā vērtējot vasaras karstumā, kad sāks darbināt cilvēki un iestādes kondicionierus un palielinās elektrības tēriņš, un ir lēns vējš, un ir zemes ūdens līmenis HESOS mūsu reģionā visā elektrības cenas uz vasaras otru pusi noteikti kāpus augšu. Bet tas noteikti ekonomistiem ir labāk, un enerģētikas nozares speciālistiem zināms. Bet no laikapstākļu viedokļa raugoties, tad, kad iestājas karstums, tad atjaunojumie resursi atkal vairs nav tik veiksmīgi elektrības ražošanai. Bet nu, tas nav mūsu tāds viens mazs lokāls pleķītis, kur mēs ciešam no sausuma. Es saprotu, pabeidzot mūsu sarunu, tas ir tāds vismaz reģionāli plašāk. Jā, Skandināvija, Baltija, Eiropas austrumu daļa, bet savukārt rietums, starp citu Spānija, Portugāla, kas no sausuma cietusi pēdējā gada laikā un bija lielas bažas par ekstremālu sausumu, kas ietekmētu jau ražu tā, ka tās cenas Eiropā varētu kāpt, jo Spānija tomēr ļoti liels augļu un dārzeņu ražotājs Eiropā. Tur pēdējās divas nedēļas ir bijis tik daudz nokrišanu, ka Spāņi var uzelpot upēs, atgriezies ūdens, rezervuāros atgriezies ūdens, un tur vismaz ūdens būs pietiekami. Jā, nesabalansēta tā bilde Eiropā, bet kā parasti, jā. Paldies, Tom, paldies par stāstījumu. Paldies. Mums sagaida siltākas dienas, bet, diemžēl, ne mitrākas un ne tādu vēldzi un ugunsbīstamību.